Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šovakar ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija 12. Nodaļas, lasot 1. Līdz 12. Pantu. Kad sapulcējās tūkstošiem ļaužu, tā ka cits citu gandrīz vai sabradāja, viņš sāka sacīt saviem mācekļiem – Piesargieties no farizeju rauga, tas ir no liekulības. Nekas nav tā aizsegts, ka netiktu atklāts, un nav nekā slepena, kas nekļūtu zināms. Tādēļ viss, ko būsiet sacījuši tumsā, būs dzirdams gaismā, un ko jūs būsiet čukstējuši ausī savos kambaros, tiks pasludināts no namu jumtiem. Jums, saviem draugiem, es saku, nebīstieties no tiem, kas nonāvē miesu, bet vairāk neko nespēj nodarīt. Bet es jums sacīšu, no kā jums būs bīties. Bīstieties no tā, kam vara pēc nonāvēšanas jūs iemest ellē. Tiešām es jums saku, no tā bīstieties. Vai piecus zvirbuļus nepārdod par diviem grašiem? Un neviens no tiem nav aizmirsts Dieva priekšā. Arī visi jūsu galvas mati ir saskaitīti. Nebīstieties. Jūs esat vērtīgāki nekā daudzi zvirbuļi, bet es jums saku, ikvienu, kas apliecinās mani cilvēku priekšā, arī cilvēka dēls apliecinās Dieva eņģeļu priekšā, bet kas mani nolieks cilvēku priekšā, tas taps noliekts Dieva eņģeļu priekšā. Un ikvienam, kas kādu vārdu sacīs pret cilvēka dēlu, tiks piedots, bet kas zaimos svēto garu, Tam netiks piedots. Kad jūs vedīs sinagogās un valdnieku un varano priekšā, neesiet norūpējušies par to, kā jūs aizstāvēsieties vai ko sacīsiet. Svētais gars pamācīs jūs tajā stundā, kas ir sakāms. Amen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums ļauj dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam Tevi, Sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai viņš mūs vadītu tavu vārdu patiesībā, jo tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Amen. Pirms dažām dienām šīs nedēļas sākumā Kristīgā baznīca pieminēja reformācijas dienu. Atceroties notikumus, kas aizsākās pirms 499 gadiem, mēs pirms brīža dziedājām mūsu baznīcas himnu, reformācijas aizsācēja Mārtiņa Lutera dziesmu, Dievs kungs ir mūsu stiprā pils. Un tā savā veidā pauž šā lielā notikuma pašu būtību. Mēs aptveram, ka Dievs ir mums nevis kā barks un taisnīgs soģis, bet kā visas radības, visas pasaules pamats ar saviem nemainīgiem likumiem un kā glābiņš un patvērums cilvēkam. Jo cilvēks pēc savas dabas patiesībā nespēj un negrib piepildīt to, ko Dievs vēlas, lai nāk viņa valstība un atjauno šo pasauli. Mēs pastāvam, mēs varam dzīvot, kļūdīties, un joprojām meklēt tikai un vienīgi viņa lielās žēlastības dēļ, kā to reiz saskatīja doktors Mārtiņš, kura vārdu nes mūsu draudze un nespēja klusēt. Lielais jautājums bija, kā es varu pastāvēt Dievu priekšā, aptvēris viņa gribas, viņa likuma absolūto nepielūdzamo spēku un varenību iepretīm savai nespējai, to visu piepildīt. Vai ir kaut viens cilvēks, kurš varētu sacīt, nē, nu, es esmu tīrs un šķīsts, es gan no katra grēka stāvu tik tālu, ka Dievs nevar to nepamanīt. Bieži gan saka, es taču pildu baušļus, kas man vēl vajadzīgs? Un tomēr, kur ir tas cilvēks, kurš savos darbos, vārdos, un arī domās, spētu pat tiešām piepildīt to, ko Dievs ir paredzējis kā nesatricināmu
nemainām kārtību. Kā Romas draudzēm rakstīja apustulis Pāvils, visi ir grēkojuši un visiem trūkst dievišķās godības. Šī ir ārkārtīgi svarīga patiesība, taču tā ir arī patiesība, no kuras cilvēks neapzināti tiecas atbrīvoties, pirmkārt to neredzot. Tāpat nav apzināta vairīšanās bieži vien. Tas vienkārši tā notiek. Un iespējams tā ir viena no lielākajām cilvēka problēmām. Viņam tiek mācīts paļauties pašam uz sevi, būt stipram, būt savas laimes kalējam. Cilvēks tiek aicināts izdarīt labas izvēles, galu galā būt brīvs. Un tās visas, līdz ar vēl daudz ko citu, ir labas lietas. Mēs taču pēc tā patiesi tiecamies. Šī ideāli ir izauguši uz Kristus mācības un lielā mērā reformācijas pamata. Laikmeta gars sauc pēc brīvības, pēc cilvēka tiesībām, pēc taisnīguma, goda prāta un saprāta. Taču līdztekus visam labajam, uz ko aicina laikmets, milzīgajā ziņu, reklāmu, šovu un seriālu plūsmā, par cilvēku līst arī milzums bezjēdzīgu, muļķīgu un kaitīgu priekšstatu par to, ko nozīmē laba dzīve, milzums kārdinājumu un aizspriedumu. Vienlaikus laikmets mums tiecas iedvest apziņu, ka cilvēks spēj pats par sevi pastāvēt starp labo un ļauno, ka virzībai uz labo jau pašai par sevi piemīt spēja dot enerģiju, pamatu un spēku to piepildīt. Bet tā nav. Ne tikai kārdinājumi, bet arī aicinājums piepildīt visus labākos cilvēciskos ideālus. Dvēselē atskan kā prasība, kā likums, kā bauslība, kā norādījumi par to, ko darīt un ko nedarīt. Vēlreiz, pat atšķirot lielās līnijās, kas ir ļauns un noraidāms, un kas tad ir labs, kas tad ir ideāli, uz ko tiekties, vajadzība tos piepildīt, cilvēka dvēselē atbalsojas kā prasība, kā likums. Tikai neatbildēts paliek jautājums, no kurienes smelties spēku dzīvot tā, lai piepildītu šīs prasības. Jo prasības bez spēka avota to izpildēja ir smacējošas. Kaut arī tās būtu prasības pēc vislabākā, vistīrākā, visgaišākā. Tas ir ceļš uz garīgu izsīkumu un tukšumu, kuru tad nu laikmets steidz piepildīt ar dažādām dīvainām garīguma formām, pašpalīdzības pamācībām, un tā jau ir vesela industrija. Tikai tās galvenais efekts izrādās cilvēka nemitīga atturēšana no vienīgā soļa, kas varētu vest pretīm patiesam risinājumam. Un šis solis ir savas bezspēcības atzīšana. Tā vietā atkal un atkal tiek vairota un uzturēta doma par cilvēka paša spējām, varenību un spēkiem. Tas ir dvēsele atkal sadzird ar vien jaunas un jaunas prasības. Taču nedomāsim, ka tā ir tikai mūsu laikmeta nelaime. Mārtiņš Luters šo apzinājās pats savā personiskajā pieredzē, savā laikmetā. Viņa laikā baznīca bija nogājusi jau garu ceļu, 1500 gadu garumā. Daudzējādā ziņā tā bija kļuvusi par līdzīgu industriju, vairojot prasības, rituālus, nepiepildāmus principus un ideālus. Tā pati smacējošā sajūta, tās pašas nemitīgās bažas un satraukums. Jā, iespējams ar kādām atšķirībām, piemēram, ideja par cilvēka grēcīgumu, vai kā šodien to varētu apzīmēt cilvēka dabai neizbēgam piemītošo egoismu, bija daudz lielākā mērā vispār pieņemta un apzināta. Līdz ar to iespējams skaidrāk arī apziņa par pestīšanas nepieciešamību un mazāk ilūzija par sevi, proti,
tā, kas šodien ir dominējošais. Tomēr pašā pamatā bija un paliek jautājums par to, kur smelties spēku, pastāvēt visā, ko dzīve un Dieva likums tev liek priekšā. Visos laikos, visās civilizācijās tieši šis jautājums un dažādi mēģinājumi rast uz to atbildi ir viens būtisks, garīgs pamats cilvēku, kopienu, valstu un tautu attiecībām, kas lielā mērā noteikušas vēstures gaitu. Dažādas atbildes ir meklētas un sniegtas, bet mums, mūsu laikmetam svarīga atbilde nāk no pirmbaznīcas izpratni atdzīvinājušā reformācijas laika. Atbilde par to, kā cilvēkam pastāvēt Dieva likuma priekšā. Bet vispirms jāsaprot, ka Dieva likums nav patvaļīga tirāna iegriba, bet gan visas esības, pamats un saturs. Dumpoties pret Dieva iedibināto kārtību ir līdzīgi, kā kad kāds cilvēks aizietu tepat līdz akmens tiltam, bet tā vietā, lai ietu pāri Daugavai pa tiltu, spītīgi nostātos divus soļus pa labi no tilta un spertos pāri. Strauma Daugavā ir stipra un ūdens augsts. Atļaujiet minēt, ka ūdenī spīts un iedomas par savām spējām staigāt pa ūdens virsu, droši vien pagaist kā dūmi. Nožēla par savām iedomām, bailes par savu dzīvību un izmisums būtu visaptveroši. Cerība paliek vienīgi uz to, ka kāds sadzirdēs palīgā saucienus un izsauks palīdzību. Tas ir tāds pārspīlēts piemērs, protams. Patiesās garīgās norises ir daudz nemanāmākas. Tilti un straumes nav tik skaidri saskatāmas. Mūsu pašu grēcīgā iedaba mums bieži aizsien acis vai noliek acu priekšā kādas ilūzijas un mirāžas. Tāpēc šajā ziņā, mīļie, mēs pilnīgi droši, nemitīgi kāpjam upē blakus tiltiem un ļoti bieži to pat nepamanām. Tieši tāpēc, un to saprata Mārtiņš Luters, pirmā lielā žēlastība, ko tu saņem no Dieva, ir viņa vārds, jo tas vispirms palīdz atvērt acis un ieraudzīt, kur esi nonācis. Jā, visticamāk attapties augstā ūdenī līdz matiem, aci pret aci, ar bailēm un izmisumu. Vēsturē redzam vienu vienīgu, nepārprotam atbildu uz šo izmisumu. Un to nav izdomājis un sniedzis kāds cilvēks vai cilvēki. Atbilde ir nākusi no paša Dieva, aptverot ne tikai cilvēka dzīves grūtības šajā pasaulē, bet iekļaujot visu iespējamo realitāti un esības jēgu. Protams, ir runa par pestīšanu, par cilvēka gara atdzīvināšanu, par visas esamības atjaunošanu Kristu, par mūžīgās dzīvības iespēju. Spriežot pēc Bībelē rodamajiem apustuļu rakstiem un viņu darbu aprakstiem, pirmbaznīca apzinājās šo savādo stāvokli ar cilvēku pilnīgo nespēju bezgrēcīgi pastāvēt Dievu priekšā un vienlaikus to žēlastību, Dieva žēlastību, kas ir vienīga atbilde šajā strupceļā. Kristū tā atklājās, un viņa mācekļi ir nodevuši šo vēsti mums, kā mantiniekiem. Dievs ir žēlastības pilns tēvs, un viņa žēlastība ir atklājusies Jēzū. Nevis tavu pūliņu, nopelnu un godaprāta dēļ, bet no savas brīvas gribas Dievs tev dāvā glābšanu. Ja vien tu savā acu priekšā paturi to, kā cilvēka aklums, naids, alkatība un liekulība, piesita krustā Dieva dēlu un patiesībā turpina to darīt. Luteram tā bija dzīvi pārmainoša atziņa, kas vēlāk mainīja arī visu mūsu civilizācijas gaitu. Tā bija atgriešanās pie tiem principiem, tās mācības, kādu patiesi nes svēto rakstu liecība. Nu jau gadu tūkstoši apliecina,
ka šī liecība nav apklusināma. Šodienas evaņģēlija lasījumā dzirdējam Jēzus brīdinājumu no liekulības. Patiesi, gan paslēpjoties aplamos priekšstatos par savu bezgrēcību, gan izrādoties citu priekšā teju par svētiem, kamēr dvēselē mutuļo dusmas un aizspriedumi, cilvēks pats sevi norobežo no žēlastības. No Dieva žēlastības, no apziņas, ka tu esi Dievam svarīgs, neraugoties uz savām vājībām, nespēku, visu to, kas tev nodarīts, un ko varbūt tu esi nodarījis. Jo Dieva priekšā viss apslēptais ir redzams, viss čukstētais izskan skaļi un skaidri. Neliekuļošana bieži vien dārgi maksā, it kā. Tomēr Kristus saka saviem mācekļiem, visi jūsu galvas mati ir saskaitīti. Nebīsties. Nebīsties pat no tā, kas tavu miesu var nonāvēt, bet vairāk neko nespēj darīt. Jo runa ir par mūžīgo dzīvību. Un tas nenozīmē pacieties viņa saulē labāki būs. Nē. Mūžīgā dzīvība sākas jau tagad, šeit, šajā dzīvē, kad tu sāc apzināties sevi kā tai piederīgu. Un atceries, šī apzināšanās nav atkal jauna prasība. Gluži otrādi. Tas ir tas, ko Dievs pats tev dod. Vispirms savā vārdā. Dieva vārds ir dzīvs vārds. Tu to dzirdi, un tas dara savu darbu tavā sirdī, pats no sevis. Ne maģiski, ne arī caur racionālu prāta darbību, bet galvenokārt uzrunājot tavu garu. Un tas nav viss. Kristus saka, redzies esmu pie jums līdz dienu beigām. Un viņš ir klātesošs arī šajā fiziskajā, miesīgajā pasaulē. Lai tavam garam nebūtu šaubu, lai kārdinātājs nevarētu teikt, nu, tie jau tikai vārdi. Nē, viņš nāk pie mums ar miesu un asinīm, līdzdalīgs ar mums šajā pasaulē, svētajā vakarēdienā. Apzinies, pie Dieva vārda un pie vakarēdiena viņš pats mūs ir sapulcinājis. Uzturot kā draudzi svētā gara sadraudzībā, lai mūsu gars, mūsu dvēsele mācītos būt un pastāvēt viņa tuvumā. Lai viņa tuvumu piedzīvojuši, mēs atkal ietu ārā pasaulē, kā dzīvi viņa valstības liecinieki. Āmen.